Parado, Matri, Fredigo, Lio, Erik Lorenz, and Logistas! You start to pick up the number of fighters! Turpinās pro vīru līdz 95 kg kategorijā. Rihards Kārkliņš, Gunārs Kīvlis. Un atkārtot piezīmes Dānijam Narvam un uzvarē vietu. Pirmērī projekta pirmā gada mūri pusinā cīņā. Latvija pret Igaliju, Dzīstāts pret Erik Lorenz un Uzvarīstīna Edvards Dzīstā! Ready, go! Remas Nevišpārts! Tad Aigars ir izmantojis savu vienu minūtu pārtraukumu un gatavs cīņē pret Ulrika Škeviča pusinā cīņā. Tikai pie pirmā gada. Tad aicinu to atklāt Sandrim Šedim, Sandrim Zelčām! Stop! Go! Ready, go! Ah! Go! Sam Shins is the other Ready, go! Ah! Ready, go! Ready, go! Un mums atvešās laiku parvēt. Ready, go! Raidi grūmiņu. Pie otrā galā. Ready, go! Mēs gaidām startu. Ready, go! Ēstīm sākās un... Ēlaču! Ar būs kumpa, bet... Ready, go! Nekādi šaut. Un Kristaps notuma, un šoreiz Kristaps. Ready, go! Un cīnāti, un uzvēl! Kas mums uzvēl? Otrā velda, Zandona Thompson uz Sandi Šedi. Go! That's great, think of it, my old old team. Go! Inside it. Go! I'll put me every door around. Go! Tātad dzirdam emocijas ar titulētā Rāmadāta Valvičam, kurš arī vēlēnās sēd. Go! Go! Un mums atkašās laiku parādīt, ka šis tīk uzvaru pie pirmā galva. Turpināt, atdušu!
Aufstehgriff besteuern. Nicht durch dich, weil ich brauche. Go! Aber nächstes Mal. Ready, go! Pak nummer
Go! Team, stay there. Go! Go.